tā videja, kad nopērk češku, tad nokaut češku. Jā, cik man nopērts auto 430 eiro? Spārniem vizuāli defekti. Varētu, kad tā bišķi kaut kas... Ej, dirs, tas tūlīt nokritīgs. Nekritīgs. Jā, 2503 kilovatu lēca lukstur, 17 diska, labā rezina. Tālāk, viss 4 elektriskie ogi. Stūras lifts. Kā redzams, maģis ar USB 6-niec kārbu. Nav pilnais panels, bet tas nekas. Digitālais klimats. Lūka, kura... Netais labāk vajag. Kuru varam pārbaudīt. To pa cūku vajadzēja baudīt. Nē, viņi neiet. Labi, nevajag arī. Tā, kas vēl labs? Nu jā. Ā, nu peldošie griezti tas visiem. Standarta. Nopirki? Jā.